ABLV banka pat labam gaida Finanšu un kapitāla tirgus komisijas lēmumu, vai tai tiks atļauts kredītiestādes likvidāciju veikt pašai. Vienlaikus Saeimā joprojām ir aktuāla Finanšu ministrijas iniciatīva, kas radās tieši ABLV notikuma iespaidā un paredz samazināt maksātnespējas administratoru vai likvidatoru peļņu. Un tāpēc mēs turpinām aptaujāt Saeimā pārstāvotos politiskos spēkus. Esam sazinājušies ar Latvijas reģiona apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Nelli Kleinbergu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai atbalstīsiet Finanšu ministrijas ierosinājumu ierobežot maksātnespējas administratoru atalgojumu? Par skaidru pateikt, ka Latvijas reģiona apvienības pozīcija maksātnespējas administratoru saņemtās atlīdzības ir jāierobežo, un to mēs atbalstīsim. Jo šobrīd ir tāda situācija valstī, ka viena neliela amatpersonu grupa spēj nopelnīt 1000 kārt vairāk nekā prezidents, premjers un cits augsts līmeņa amatpersonas, un tikai veicot savu darbu. Un ja mēs runājam tieši par ABLV bankas gadījumu, ja maksātnespējas administrātori varbūt tiktu pielaisti pie šīs bankas likvidēšanas, tad iespējams, ka viņa peļņa būtu mērama 100 miljonu. Un arī turklāt gadījums ar Ševičs kungu un ar citu gadījumu, tos ar Sprūdes kungu apcietināšanu, mums liek domāt, ka maksātnespējas administrātori ir arī tieši saistīta Latvijas politiķiem un baņķieriem, kas visu šo procesu padara daudz aizdomīgāku un nepārskatām. Un varbūt, ja jūs sakojat līdz ar Twitterim, ko Latvijas iedzīvotāja dara, tad jāpiekrīt mūsu reakcijas kolēģiem Edvardam Snutēnam, kurš trāpīgi ierakstīs, ka gadījumā ar ABLV banku banķi ir veiksmīgi raspēlējuši politiķus un maksāt nespējas biznesa darboņus un nepieļaujot to, ka banka nonāk maksāt nespējas administrāru rokās. Nu, jā, šā situācija ir tāda zīmīga, varbūt attiecībā šo jautājumu. Jā, vēl viena būtiska likumdošanas iniciatīva – pilnvāru termiņa ierobežošana Latvijas bankas prezidentam. Kāda ir Latvijas reģiona apvienības nostāja šajā jautājumā? Tad Eiropas centrālā banka ir savās rekomendācijās noteikusi, ka bankas prezidenta termiņš nevar būt mazāks par 5 gadiem. Un Latvijā tie ir 6 gadi. Ja runājam par šiem grozījumiem, tad mūsu apvienības viedoklis ir sekojuši, ka mēs neredzam tādu izšķirošu nozīmi tam, ka tagad bankas vadītāja termiņš tiktu samazināts no 6 uz 5 gadiem. Ko mēs noteikti gan atbalstam, ka šie pārvēlošanas termiņi noteikti ir ierobežami ar 2 termiņiem. Tas gan jā. Un, ja skatāmies tā atkal cikliski, tad Latvijas bankas vadītāja amats ir atkarīgs no katras otrās Saeimas. Tāpēc mēs neredzam īpašu tā dekoratīvu darbību, tā izskatās, ko dar varbūt koalīcija un valdība, no 6 uz 5 gadiem. Tas mums varbūt nav izšķirošais, bet, kas ir svarīgi, tad ir šie pārdošanas termiņi. Jā, to mēs atbalstīsim. Vai atbalstat arī iespēju apturēt bankas prezidenta pilnvaras uz laiku? Nu, šis jautājums ir diskutēts ļoti sarežģīts, un, protams, ka šajā brīdī, skatoties to situāciju, kā ir veidojās, būtu vēlreiz jāpārlūko, jo nav pilnas skaidrības arī mums, kur frakcija pamatā vadās no presē un medijas pieejamās informācijas. Tāda vienotā viedokļa nav, lai gan politiski domājot, jā, noteikti to mums vajadzētu atbalstīt.